Ceļā uz Ukrainu dodas vēl viena palīdzības krava no Latvijas. Šoreiz to sarūpējuši uzņēmēji, kur iestājušies zemes sardzē. Uz karu plosīto valsti tiek sūtīts tas, kas nepieciešams karavīriem frontes līnijā. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Šo palīdzības kravu palīdzējuši sagādāt gan uzņēmēji, gan privātpersonas. Organizācijā Brīva Ukraina Eiropā pārsvarā darbojas Latvijas uzņēmēji, kuri iestājušies zemsardzē un jau pirms Krievijas visaptvarošā iebrukuma Ukrainā sūtīja palīdzības kravas tieši karavīriem. Arī šoreiz visvairāk domāts par vīriem uz frontes līnijas, no vienkāršām lāpstām līdz nakts redzamības iekārtām. Tad šeit ir lāpstas dažāda tipa un veidojuma. Tad ir urbji, tad ir dažādi elektroierīces, kas ir uz akumulatoriem, kas uz vietas var būt vajadzīgi skrūgrieži, zāģi, zemes urbju un dažādi tāda priekšmeta tipa. 30 lieli jaudīgi ģeneratori, kas noteikti noderēs. Ja viens tās ģenerators var palīdzēt jau pie lauku virtuves, jau vai pie štāba, vai vienalga, kur izvietojušies karavīri vai civilie vienalga. Tā ir ļoti jaudīga, ļoti spēcīga palīdzība, teiksim, tā ir ceļš. Saprat, ka arī nakts redzamības iekārtas jūs sūtat, ja? Jā, tās šeit mēs neesam izlikuši, tās tomēr diezgan nopietna krava, jā, ieslēgta mašīnā, jā. Bet jā, mēs sūtam termālās redzamības, termālos tēmekļus, arī nopirkuši esam iegādājušies, kā arī sarkanā punkta kalimātors. Viens no organizācijas lieldraugiem ir Latvijas Finiers. Uzņēmumā lēmts, ka no katra pārdotā bērza kubikmetra ziedos 5 eiro. Tas ļāvis pērni dažādām Ukrainas atbalsta organizācijām ziedot 2,5 miljonus eiro. Biznesa galvenais mērķis, protams, ir gūt peļņu, ja? Bet mēs varam strādāt tikai tādā valstī, kas ir demokrātiski, kur valda miers. Tas ir svarīgi, tikai kopā mēs to varam izdarīt, kādas mums tās vērtības, vispār kāpēc mēs tajā Latvijā dzīvojam. Bet šīs kravas aptuvenā vērtība ir 120 tūkstoši eiro. Dārgākais kravā ir divi transformatori. Sūtīts tiek arī sveces, jeb sūta to, ko frontē lūdz. Vairākums organizācijas brīvprātīgo ar labdarību nodarbojas paralēli savam darbam. Ikdienā finansists, baņķieris, Prudentī, vadošais partneris, ārpus tā zemesargs un aktīvs Ukrainas atbalstītājs. Protams, ir doma par nākamo, mums jau ir konkrēti plāni, mums arī ir uzņēmumi kā Latvijas Finiers un citi, kas ziedo regulāri pēc zinām, teiksim, jau tāda pielīgta plāna. Mums ir konkrēta doma, piemēram, palīdzēt vienai ukraiņu vienībai tieši saistībā ar droniem. Ziniet, mēs esam nogādājuši jau pirms tam jau 400 žņaugus. Un ar vīriem mēs vienreiz sēdējām, es saku, veči, ja mums kaut viens žņauks būs pareizi pielietots un pareizajā brīdī, ja mēs kaut vienu dzīvību būsim izglābuši, es mierīgi vecumdienās dzīvošu priecīgi, zin kā. Vīri paši kravu nogādās Ukrainā. Sūtījums nonāks pie diviem konkrētiem bataljoniem. Jau tiek gatavots nākamais sūtījums, jo palīdzību lūguši vēl trīs bataljoni. Vairāk par organizāciju iespējams uzzināt Facebook lapā Brīva Ukraina Eiropā. Dāvids Frenfelds, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.